Latvijas dzelzceļa vēstures muzejs zem sava jumta uzņēmis gandrīz visus mūsdienu mākslas veidus. Sākot no rītdienas, tur apskatāmi šobrīd Latvijā aktuālo gleznotāju, tēlnieku, fotogrāfu un videomeistaru darbi. Tik daudz mākslas veidu satikšanās vienu vietu Latvijā ir liels retums. Tāpēc vēl izstādes uzstādīšanas brīdī tur devās Madara Rudzīte. Mākslas akadēmijas profesora Ojāra Petersona un viņa studentu darbu saspēlē izstādē atvēlēta īpaša vieta. Speciāli šai izstādē 5 mēnešu laikā radīti 20 jauni darbi. Man bija tāds tā kā iekšējs aizvainojums, ka šajā Rīgas kā Eiropas kultūras galvaspilsētas gadā nav neviena liela Latvijas laikmetīgās mākslas izstāde plānota tā, ka būtu tiešām visi mediji, glezniecība, grafika, zīmējums, instalācija, video, mums pat te ir teātra scenogrāfija, un tas nebija plānots. Un tad brīdī, kad dzelzteļš teica, jā, ņemiet muzeju, atbalstīsim, tad es sapratu, ka nav atkāpšanās ceļi. Rīkotāji pārliecināti, šī izstāde patiks gan mākslas speciālistiem, gan vienkāršam skatītājiem. To caur bija lielās galvas motīvs, kas runājot kurators vārdiem ir sarežģītākā un svarīgākā fiziskā ķermeņa daļa, kurā vai nu domā, vai tomēr nedomā. Māksliniece Liene Mackus izstāda 3 mediju mākslas darbus – porcelāna skulptūras, plastilīna, animāciju un skaņu. Tas ir mākslinieces skatījums uz kādu konkrētu Mālpilī dzīvojošu savdabi brīvmākslinieku. Tā tēma ir par tādu radošu savas dzīves tādu veidošanu, savas telpas veidošanu. Un tad konkrētāk tas ir puisis, kurš no Latvijas lapu kokiem veido palmas. Izrādās, ka dzīvnieki ir tik dažādi un tik interesanti, kad viņas var griezt, kāds viņu patīk, pilnīgi tur. Izrādes veika galva apskatām sākot no rītdienas līdz 22. aprīlim. Madara Rudzīte, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.